Labdien! Mani sauc Jānis Vanaks. Es esmu Rīgas arhibīskaps Latvijas evaņģēliska luteriskajā baznīcā. Un es atbalstu ierosinātos grozījumus satversmē, lai tajā nostiprinātu un paskaidrotu ģimenes jēdzienu. Es to atbalstu tādēļ, ka tradicionāla ģimene, jeb tā pamatģimene, kurā ir vīrs un sieva un bērni, ir pati labākā vieta, kur cilvēkiem laimīgi īstenot savu vīriešu un sievietes aicinājumu. Tā ir vislabākā un drošākā vieta, kur bērniem piedzīvot laimīgu bērnību un izaugt par saturīgiem, vērtīgiem cilvēkiem. Es to atbalstu tādēļ, ka pats Dievs šādu ģimeni ir iedibinājis, un tā ir vieta un vide, kur vislabāk viņu iepriecināt un pagodināt. Es aicinu arī jūs balsot par ģimeni.